Good morning. Labrīt. Waking up in the morning already, going to shop and meeting the pensioner, the person, the old man who have problems with the money. He lost his pension somewhere in the house and he can't buy food. So I'm gonna go buy him a food. Well, obviously he doesn't have a lot of pension, so I need to buy for him food. Early morning is already busy, and another person is coming by, and I'm gonna give him a jacket, this jacket, and I'm give him a boots for him, so he and this hat, so he can feel warm. It's warm for him. Very busy already at the morning. Starting from early morning already busy, which is a good thing. Okay, I'm gonna film in the shop how I'm buying the food for him as well. Sakiet sveiki Richard visiem, pasakiet čau. Pasakiet čau. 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 Šis ir Richarda onkols, kuram es palīdzu. Richardam būs jāpalīdz mazliet. Aiziesim līdz veikalam, nopirksim ēst, tad es izdomāšu jums vēl apavus un arī jaku, ja? Cimdi un cepuris un šāli ir vajadzīga? Kaut kas tāds ir vajadzīgs? Šāli ir. Nu jā, tad jaku un botas tās tās galvenākās lietas, ja? Es jau pratīju šitās vienas bez cimdīgas. Nu es arī, man, nu, ir dažkārt, kad mīnusos trāpās, tad jau vajaga, jā, tad jau vajaga. Cik man te pa transportu tur es ar kabatā, rokas kabatā un... Jā, man arī pats rokas kabatā un viss un... Vienreiz es pazaudēju cimdus labus. Un kaut kā. Negribas jums pazaudēt. Kaut kādu gaļiņu, jā, ir jāpaņem. Vai kaut ko lielāku negribiet? Lielāka izmēra. Kaut ko vairāk, nevis šito, bet lielāku. Richard. Nu ņemiet. Bet es domāju, ka labāk ziniet, kā izdaram. Mēs varbūt varam paņemt kaut kādu lielāku izmēru. Paņemiet kaut kādu lielāku izmēru, lai ir vairāk, saprotiet? Jo tas jau tas ir cik... Jūs negribat ņemt, tāpēc, ka jums viņas nepatīk? Ko? Vienkārši vistu paņems, ja? Jā. Nu labi, skat, okei. A nevajag kaut kādu luņķi paņemt, ko? Luņķi jau uz maizes ko likt, uz maizītes ko uzlikt, cenēkā, lai jau ilgākam laikam mazliet. Es parasti, nu jā. Ar šito, ne? Nu jā. Makarons, cik makaroni jums tur ir mājās? Cik daudz makaronu jums ir? Man ir 4. Četras? Nu, tiek. Olas vajaga? Maizi paņemiet, ja? Paņemiet maizi. Es aiziešu paņemšu olas, jūs paņemiet maizi, ja? Cik maizi jums ir? Man ir. Cik? Un viss, vairāk nav. A jūs balto neēdiet? Es rupmaizi. Tikai rupmaizi ēdiet. Nu tad ir jāpaņem vēl šitas arī. Paņemsim, ziniet ko vēl? Kur ir?
jums, jūs neapkalpos, vai jums viņš būs viss? Nē, nē, nu jā, jā. Kur jums olis stāv? Aha. Ko vēl nopirkt vajag? Dodiet, es panesīšu. A jums eļļa ir? Jums eļļa ir? Eļļam vajag? Vajag eļļu? Oi. A, to siļķīti jūs gribējāt, jā? Paņemiet to siļķīti, jā. Eļļa. Atvainojiet. Jūs majonēzi lietojat? Jūs majonēzi lietojat? Jā. Nu, pietiks laikam, ne? Jo. Makaroni ir, ja? Ir. Vai varbūt vēl nopirkt? A ko vēl tādu interesantu nopirkt? Krējumu vajaga? Tas ir jogurts. Eku 20%. Biespienu ēdiet? Jā. Nu, eku esam biespienu arī. Kurš? Bet baigi... Jā, bet baigā cēna viņam. Varam. Nu jā. Kur 9% vai vājpiena, kuru gribat? 9%. 9% īgo. Paņemsim divus iepakojumus. Cukurs sāls ir? Mājās. Ir. Ir, jā? Jā. Nu labi, ejam tad. Ejiet. Neuztraucaties, ejiet. Nāc šurp, Rihard, nāc šurp, Rihard, tev kaut kas ar medicīnu vai kaut kāds medicīns? Nē, visi normāli. A ko tu prasīji, naudu lai aizdot tev? Nē, A kas tur bija? Nu saki, kas tur bija? Nē, aizdot, Zālīts pasūtīt. Tev? Nē. Viņa? Viņa teica, ka tu viņai prasīji 5 eiro. Es gribu no viņas aizņemties. Nē, nu protams, tas ir tā saprotama lieta.
Ar sapratumu vien. Es viņu kaut kā nesapēt manu vai kā, bet es ar zauni dabūju. Dabūjāt? Nu, man bija ģimene tāds, izrakīt. Jā, jā. Nu, tagad jau par to kompjūteru. Jā, jā, bet tur, tur ir problēmas ar to, ko to sistēmē, sistēma problēmas tagad. Es viņu kaidīties, jau es saku, nu... A jums zāles vajag kaut kādas? Ko? Nē, izgribēt. Man nevajag. Tā, tad es man uzsumoju. Ā, nu, nu, nu. Jo viņi vajadzēja to šmīdi, kur to tam nav šis. Ā. Analgija. Aha. Un vēl kaut kā. Kas ir? Uzvelc masku, uzvelc masku. Uj. Neprasiet nevienam naudu, es jums aizdošu, ja vajadzēs. Ja vajadzēs, es jums aizdošu. Jā? Labi, Rihard? Labi, Rihard? Nu, tāpēc, ka... Tā tikai jūs... Es jums palīdzēšu, ja? Ejiet, liekiet iekšā, ejiet, liekiet iekšā. Jā, jā, jā. Eku novelkie. Ā, o jā, pareizi. Jā, jā, jā. Es... Aha, liels paldies. Paņemt. Mums ir jāiet, man draugs vienkārši gaida ar bērniem jau. Iesim, iesim, Rihard, jau. Nu, es pārnesīšu priekš jums. Ziniet, kā vecāks cilvēks, vēl pēc insulta jūs esat. Nē, mani gaida. A jūs domājat, ka tagad atbrauks? Ar autobus var nobraukt divas pietuvas. Jums ģimnes pielā gaida. Jā, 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 jā. Pasīsimies, kā iet autobusu. Nu, labi, ejam. Tur iet divi autobusu. Rekur. Reku Matīs un Ringold. Ringold un Matīs, rekur, es iedošu onkulim, kuram nav ko ēst. Es viņam, rekur, iedošu jūsu doto ēdienu. Maizīti sieriņu, iedošu vēl aktimelu kaut kādu. Vot tā, paga. Eku, uztaisīsim onkulim padzerties. Jāņa onkulis grib padzerties kaut ko kafiju. Iedosim aktimelu viņam līdzi. Divus aktimelīšus, maizi, sieru. Ko vēl varētu iedot? Kādu banānu iedos? Ā, es varu iedot ābolus. Tā paga. Vēl ir mandarīni, vēl ir. Tos es nopirku. Kad la... Āboliem ir tā, ir mani tiem zobi. Tu, ā, tev, ā, tad ābols nevajag, ja? Tad mandarīns, labi. Mandarīns tu ēdi, ja? Jā. Ā, ok, labi, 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 labi. Labi. Tā. Ko mēs varam iedot onkulim šeit ārprāts? Man, man te daudz kā ir un man... Tā, paga, paga. A kā tu to taisi? Tu reizi taisi tev? Ir kā uztaisīt tu reizi? Mēs jau pārkāju sausot. Ā, tu tur ne, nav kā kurināt vai ko, ja? Nā, tur, tur nav. Tur nav kā iekurināt? Nē, es vēl neko uztaisīju. Ā, ar laiku, nu jā, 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 jā. Neko iedos mandarīnu kādu. Pagaidi klausies, a tad, tad ko tu pa to Lucelu sali domā? Varētu, protams.
Tuvāk jau arī visam īstenībā. Nē. Varbūt pat šodien varbūt vajag iet, es nezinu. Tev vajag atsevišķu maisu, es nezinu, jāiet ir runāties ar viņiem. Nu, ko tu runāties? Nu, pagam. Nu, es jau reku, muguls jomā varēja ielikt. Ko tad ēdienu? Jā. Nu, pagam, nu ieliks nu, iekšā. Jā, šeit un pēc ieliks muguls. Nā, pienāk es kārtībā. Ieliks iekšā mandarīnas, aktimelus, redzi ringoldu, kā dodam cilvēkam ēst. Jāpalīdz ir. Un maizi. Nu, tas margarīns man nebūs laikam šoreiz, bet es tev varu sadabūt uz rītdienu. Vēl man ir margarīns. Tev ir margarīns? Jā, no tā pirktā vēl. Ā, ko es tev pirku, ja? Jā. Un tad nāzes tev, īres tev iedeva, jā. Tev no, labi, jā, okei, okay. Nu, vot tā, jā.